Cik labi, ja tev ir divas atslēgas, paskaties, Audi, jā, šī gadījumā mums tas ir Q7, nu, vienalga tie saucamie banāniņi, vai tas ir Baradačs, vai tā ir Kuška, principā, jebkurā gadījumā ir svētīgi, ja tev ir abas atslēdziņas, un, kā sacīt, jāsaka, redz, cik smuki, atslēdzam, aizslēdzam, jā, un, tev ir drošība, tāpat, ja tu pazaudē gadījumā vienu, nu, tad tu zini, ka tev ir obligāti otra. Šī gadījumā bija tāda situācija, ka abas atslēdziņas viena pazudusi, jā, un bija, diemžēl, palikusi tikai viena, bet tā pati viena bija ar problēmiņu. Viņai čips vairs, kā sacīt, jāsaka, nebija no čipa nekāds respons, tad bišķi tu viņu ieliec vienkārši aizdedzis atslēgā, un tad es sajūtu, ka tev tas bloķētājs stūris ir beigts. Un liekas, ka to tur vajadzētu šūt klāt, jā, bet īstenībā ne jau tur tā problēma. Problēma bija pašā atslēgas čipā. Šis ir tā saucamā C8 atslēgas. Nu, viņas programmēja, saku dzirdēju, apakšā nostrādājas ar šķelku. Pagriežam aizdedzes atslēgu, un tev normāli parādās aizdedze, viss notiek. Bet, ja ir bojāta tā saucamā stūras bloķēšanas sistēma, EZS, jā, EIS sistēma, tātad elektronika steering lock, vai arī atslēga neatpazīst, nu, mašīna neatpazīst čipu, nu, tad arī ir līdzīgi tieši tāpat tās. Tā tu normāli pagriez vokur, un dziesmā audārs aiziet, viss ir kārtībā. Vot, un, nu, visnotaļ ir tā, ka tu var uzprogrammēt papildus atslēdziņu, ja tev ir viena. Gadījumā, ja tu esi pazaudējis vienu, tad tev vienmēr viena būs. Nu, arī uzreiz divas, ja tas saucamais ALK Lost, uzreiz divas atslēdziņas. Sašojas saprogrammē oriģinālās audītās ir, jā, viss kā nākās. Numuri virsū sērijas, tātad, nu, viss tiek pieprogrammēts klāt. Un viss tur čautka strādā. Tā kā uz doto brīdi es teikšu laikam thanks for watching. Un, nu, jā, esi drošībā un esi ar divām atslēgām, nevis ar vienu. Jo, ja pazaudē viss atslēgas, jā, tad tas čeliņš viņus uztaisīt ir diezgan sālīti padarks, jā, bet rezervs atslēdziņi vienmēr ir lētāk uztaisīt, ja tev ir viena. Bet, nu, nekas, ja pazaudē visas, arī varam uztaisīt, ja teiksim, OK lost un nav nevienas pilnībā atslēgas, tā kā interesē, zvani raksti. Protams, arī papildus atslēgu klāsts ir ļoti liels, programmēšanas aprīkojums, viss vienkārši iespējams, tā kā uz tikšanos, uz atslēgu programmēšanu.